Tad pēc kādiem principiem es veidošu dobi, ir tas, kad vienmēr paskatos, kādi augstumi ir augiem, ja, lai dobi veidojot, ja mums viņi ir skatāmi no malas, lai augstākie ir aizmigrē zemākie priekšā. Ja dobi ir apskārt skatāmi, tad liekam augstākos pa vidu vai kaut kur maliņā un tad ar zemajiem spēlējamies tā kā pa perimetru dobē. Ja. Bet nu, šeit mums ir kareks, kas ir grīšļi, salvijas un kaķu mētras. Tad, kad mēs veidojam to dobi, tad izpaužamies, kā nu gribam, ja, ievērot tos augstumus galvenais, bet kompozīciju taisam, kā nu katram ir gaumē. Ja. Es parasti liekot dziemcietas dobē iekšā, mēģinu viņas grupēt, lai nav tā, kad viss ir izmētāts un ir raips, bet atkal tā ir gaumas lieta, varbūt jums patīk taisīt kādus īpašus rakstus un tā tālāk, tā nav problēma. Ar dziemcietēm, arī krūmiem pašlaik, konteineri stādi, kas ir iekšā podiņos, tos mēs droši varam stādīt visu sezonu, sākot no pavasara, ka zeme ir vaļā, līdz pat rudenim. Ja.